Uzņēmums Daudzkom avīze sīčas un portāls Grani LV jau piekto gadu pēc kārtas rīko labdarības akciju savāksim drosmes kasti. Ideja pieder populārajai krievu aktrisei Čulpanai Hamatovai. Akcijas mērķis ir savākt rotaļlietas bērniem, kuri cīnās ar onkoloģiskām saslimšanām. Viņiem nākas iziet sāpīgas un nepatīkamas medicīniskās procedūras, pēc kurām uzlabot garastāvokli spēs mantiņa, kas izvilkta no drosmes kastes. Vienkārši rotaļu lukturītis, lelīti vai mašīnīti dos bērnam prieku un ļaus pasmaidīt. Labs noskaņojums palīdzēs cīņā ar slimību. Šoreiz mūsu akcijā atkal piedalījās 27. Bērnu dārza mazuļi, kuri ne tikai atnesa mantiņas, bet arī uzrakstīja vēstules ar ātrākas izveseļošanās novēlējumiem. Kaut arī šie bērni vēl ir mazi, bet viņi jau saprot, cik svarīgi ir darīt labus darbus. Mājās par to viņiem stāsta vecāki, bet bērnu dārzā tiek rīkotas labestības stundas. Jau otro gadu pēc kārtas akcijā piedalās arī 9. Vidusskolas skolēni, kuri šoreiz ir savākuši nevis vienu, bet 4 drosmes kastes, kas piepildītas ar dažādām rotaļlietām. Kā mums pastāstīja skolotāja, bērni labprāt vēlējās piedalīties šajā akcijā un aktīvi nesa mantas. Bērni un skolotāji un arī vecāki bija ļoti atsaucīgi un nesa daudz mīļu mantiņu, jo sajūta līdzjūtību un vēlmi palīdzēt, atbalstīt grūtajā brīdī. 9. Vidusskolas skolēni un skolotāji aktīvi piedalās dažādās labdarības akcijās. Mācību iestādes direktors vienmēr atbalsta šīs iniciatīvas. Mūsu skolas bērni un vecāki diezgan aktīvi piedalās visāda veida labdarības akcijās. Gan šajā konkrētajā, kad bērni dalījās savām mīļmantiņām, un gan arī mēs sadarbojamies ar dzīvnieku patversmi, kad palīdzam kop dzīvniekus, palīdzam ar dzīvnieku barību, gan mēs sadarbojamies ar veco ļaužu pansionātu, kur svarīgāka dāvana ir mūsu mīlestība, siltums. Atgādinām, ka akcija savāksim drosmes kasti turpinās līdz šī gada beigām. Spēlmantiņas tiek vāktas bērniem vecumā no 8 mēnešiem līdz 12 gadiem. Šajā vecumā viņiem patīk vienkāršas puzles, lelles un mašīnītes, dzīvnieku figūras, grāmatas, zīmuļi, lineāli, bloknoti un pilspalvas ar multeņu varoņiem. Spēļu mantas tiek pieņemtas darba dienās galvenajā uzņēmuma Daudzkom birojā Jelgavas ielā 1B, kā arī tirdzniecības centrā Titonams, paviljona pasāža numur 9. Tālrunis uzziņām 27 79 72 44.